Labdien, mani sauc Kristaps Jokmanis. Šodien mēs gatavosim trusi, bet nevis vienkārši trusi. Mēs viņu sautēsim kopā ar olīvēm. Pirmais, ko es darīšu, es iesmērēšu trusi ar sinepēm, lai viņš tā kā mazliet iemarinējās, iegūst labāku garšu. Tā, šis tagad pastāvēs kaut kur minūtes 5-10, mazliet ievilksies, un pa to laiku es sagriezīšu dārzeņus. Tā, no dārzeņiem man ir selērija sakne. Tad man ir šalotas sīpoli, fenhelis un ķiploks. Ņemšu divas pannas, lai es varu vienlaicīgi to darīt. Uz vienas pannas apcepšu trusi, uz otras apcepšu dārzeņus. Protams, pannām jābūt karstām, lejam virsū olīveļu. Un uz otras pannas likšu dārzeņus. Protams, vajag pievienot sāli un piparus. Sākšu ar pipariem. Un vēl dārzeņiem es pielikšu klāt sviestu. Tā, trusītis smuki atcepies, griežu otru pusi. Un arī no šīs puses trusim uzberu sāli. Trusis ir no abām pusēm apcepies, lieku viņu paplātē, kurā es pēc tam viņu sautēšu krāsnī. Šeit pannā paliek tādi mazi tie krikulīši, tad viņiem ir sava garša, un es viņus negribu zaudēt. Tāpēc es pielēju pannā ūdeni, ļaušu pavārīties, un viņi nonāks nost, viņi pāries tajā buljonā. Dārzeņus liek klāt trusim. Kā jau pats svarīgāko teicu, kad mēs sautēsim trusi ar olīvēm, tāpēc liekam klāt olīvas. Un kā pēdējo pieliešu klāt balto vīnu. Apsekšu ar otru paplātīti, lai viņai paliek maliņas, pa kurām viņi var garot ārā, un lieku krāsnī apmēram uz stundu, uz 170 grādos. Ļoti skaisti. Tā, tagad es noņemšu trusi ārā, no mērces izņemšu, pārlikšu citā pannā, jo es viņam gribu uztaisīt mērci. Šeit tas buljons ir tāds diezgan, tukšs, viņš nav biezs. Tāpēc tagad es caur sietiņu ieliešu pannā, leju klāt saldo krējumu un ļaušu tam visam pavārīties, lai sabiezē. Kamēr tas notiek, uzvārīšu papardelle. Tagad es pielišu klāt viņai nedaudz citronu sulu, pareizais laima sulu. Un nedaudz, man te ir vistas fons. Tas ir tā kā buljons, tikai nedaudz koncentrētāks un captāku garšu. Likšu atpakaļ dārzeņus. Nu ko, pasta ir gatava. Jāsāk līdz šķīri. Trusis sautēts ar olīvēm, kopā ar papardeles pastu, ir gatavs. Labu apetīti!